Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu Pāvila vēstulē Efeziešiem 6. Nodaļā no 10. Līdz 17. Pantam. Pāvils raksta: Beidzot, topiet stipri savā Kungā un viņa varnajā spēkā. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāties velna viltībām. Jo ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām, šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Tāpēc satveriet visus Dieva ieročus, lai jūs būtu spēcīgi pretī stāties ļaunajā dienā, un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Tātad stāviet savus gurnus apjozuši ar patiesību, tērpušies taisnības bruņās, kājas apāvuši ar apņemšanos kalpot miera evaņģēlijam. Bez visa tā satveriet ticības vairogu, ar ko jūs varēsit dzēst visas ļaunā ugunīgās bultas. Ņemiet arī pestīšanas bruņu cepuri, un gara zobenu, tas ir Dieva vārdu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Mans dārgais vērmeli, ar lielu nepatiku konstatēju, ka tavs aprūpējamais kļuvis par kristieti. Taču darīsim, ko varēsim. Nav iemesli izmisumam. Pēc īsas vienošanās ienaidnieka nometnē simtiem šo jaunatgriezto kristiešu ir jau dabūti atpakaļ un tagad ir ar mums. Visi aprūpējamā paradumi, kā garīgie, tā miesīgie, joprojām darbojas mūsu labā. Šobrīd viens no mūsu lielākajiem sabiedrotajiem ir pati baznīca. Nepārproti mani, ar to es nedomāju baznīcu, kādu mēs to redzam tās izplatībā visos laikos un vietās un sakņot mūžībā, briesmīgu kā karogot armiju. Atzīstu, tas patiešām ir skats, kas liek notrīsēt pat mūsu vispārdrošākajiem kārdinātājiem. Bet par laimi šī baznīca cilvēka acī ir gluži neredzama. Viss, ko mūsu aprūpējamais spēj saskatīt, ir nepabeigta gotiska celtne jaunbūvju rajonā. Iegājis iekšā, viņš ierauga vietējo pārtikas tirgotāju, kas ar tauku smaidiņu sejā steidz viņam piedāvāt mazu spīdīgu grāmatiņu, kur izklāstīta liturģija, no kuras neviens no viņiem nesaprot nenieka, un vēl vienu grāmateli, nodriskātu ar diezgan draņķīgiem reliģiskās lirikas paraugiem, pie tam iespiestu tik ļoti sīkiem burtiņiem. Kad nu viņš nonāk līdz savam solam un paveras visapkārt, viņš ierauga tieši kā izlasītu to kaimiņu pulciņu, kuru sastapt līdz šim cītīgi izvairījies. Šos kaimiņus gan vajag krietni izmantot. Liec viņa prātiņam šaudīties šurp un turp starp tādiem vārdiem kā Kristus miesa un reālajām sejām, ko viņš redz blakus solā. Tas, kādi patiesībā ir šie cilvēki blakus solā, protams, ir visai mazsvarīgi. Kādā no viņiem tu varbūt pazīsti uzticamu ienaidnieka kareivi? Nav svarīgi. Pateicoties mūsu tēvam apakšā, tavs aprūpējamais ir muļķis. Ja vien daži no šiem kaimiņiem dziedot jauc meldiņu, vai arī kādam ir čīkstoši zābaki, dubultzots vai dīvains apģērbs, aprūpējamais itin viegli nonāks pie atziņas, ka droši vien arī viņu ticība tāpēc ir savā veidā smieklīga. Iespējams,
kādi atpazina, nu pat dzirdētajos vārdos, rindas no grāmatas Skrūšņors vēstules, ko sarakstījis viens no spožākajiem 20. Gadsimta kristietības apologētiem, aizstāvjiem, rakstnieks Clive Staples Lewis. Grāmatiņā, kas ir tāda neliela plāna grāmatiņa, ir publicētas vēstules, kurās kāds vecs, pieredzējis velns pamāca savu brāļa dēlu, jaunāku velnu, kā vislabāk kārdināt un novest līdz ellei cilvēkus. Pats Lewis grāmatiņas ievadā, tālajā 1941. Gadā rakstīja, ir divas vienādas un tomēr pretējas kļūdas, kurās priekšstatos par velniem iekrītam mēs cilvēki. Viena ir neticība viņu eksistencei. Otra ir ticība un pārmērīga un neveselīga interese par viņiem. Viņi paši ir vienlīdz priecīgi par abām kļūdām un ar vienādu sajūsmu sveic gan materialistu, gan ekstrasensu. Šāda veida saraksti iegūt nav grūti, tikai jāiemanās. Nu lūk, kādā veidā tad Lewis uzzina pēdiņās, ko varētu domāt un ko varētu rakstīt viens viltīgs kārdinātājs. Droši vien jau gluži vienkārši, proti uzmanīgi iedziļinoties pašam sevī. Uzmanīgi ieklausoties savā sirdsapziņas balsī un vienlaikus dažādās atrunās, dažādos kārdinājumos, ar kuriem mēs savā dzīves gaitā sastopamies. Skrūšņors vēstules vairāk vai mazāk atspoguļo notiekošo ikvienā cilvēkā un to visu savukārt ietērpt tāda humoristiska monologa formā, bija jau vairs tikai rakstnieka talanta jautājums. Par garīgo cīņu vēstuli efeziešiem, kā dzirdējām, raksta arī apustuls Pāvils. Mūsu problēma gan ir tā, ka šo iekšējo, ārēji neredzamo cīņu mēs lielākoties visnotaļ vāji apzināmies, nepamanām. Jo pāri par 90% apstrādājumās informācijas cilvēks uztverot vizuāli, ar acīm. Citiem vārdiem, ikdienas, ik mirkli mūsu acu priekšā lielā ātrumā aizrit mūsu pašu un visas sabiedrības dzīve. Milzīgs informācijas daudzums. Notikumi, cilvēki, reklāmas, visādi vizuāli kairinājumi, tas viss ņirb gar mūsu acīm. Tā viss ir tik daudz, ka labākajā gadījumā mēs to tik vien spējam kā piefiksēt, izanalizēt un izvērtēt nu, tikai savu ārējo uzvedību. Kur esam bijuši, ko darījām, ko pateicām un visai vāji dažkārt apzināmies, kā jutāmies, ko domājām, ko nepamanījām, kas mūsos iekšā notiek. Taču no garīgā viedokļa raugoties tā īstā vieta, kurai būtu jāpievērš pastiprināt uzmanība, ir nevis ārējā rīcība, bet tieši mūsu sirds dziļumi un mūsu prāta plašumi. Diemžēl, kā jau sacīts, dvēseles iekšējās norises bieži tiek ignorētas. Apzināti vai neapzināti, apspiestas un atstātas bez risinājuma. Taču īstā cīņa notiek tur un turklāt visas dzīves garumā. Jā, ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām, šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Mēs varētu jautāt, kāpēc Pāvils lieto tik dramatisku kara jeb cīņas retoriku. Un es domāju,
viena iemesla dēļ, lai norādītu uz mūsu dzīves nopietnību, uz cilvēka situācijas nopietnību. Jo karā, kā mēs zinām, valda viens likums. Vai nu tu, vai nu tevi. Un tur visaugstākā likme ir cilvēka dzīvība. Aiz tās nākamā ir brīvība un neatkarība. Ļoti nopietna ir cilvēka situācija. Garīgās cīņas gadījumā likme ir cilvēka dvēsele. Cilvēka dvēseles veselums, integritāte, jā, arī brīvība, suverenitāte, spēja būt iekšēji brīviem, atraisītiem, atpestītiem cilvēkiem. Pāvils ir pārliecinājies, ka grēks un ļaunums ar visām tā bezgalīgi daudzveidīgajām deformācijām cilvēku ne tikai kaut kā iespaido vai ievaino un izkropļo, bet beigās arī iznīcina, salauž un iznīcina līdz galam. Tam ir tāds potenciāls. Un līdz ar to viņš ir pārliecināts, ka garīgai uzvarai un spējai tajā pastāvēt ir jākļūst par cilvēka dzīves galveno prioritāti. Ja tā nav mūsu prioritāte, vai arī ja mēs iedomājamies cīnīties ar visādiem pašizdomātiem instrumentiem un nevis ar Dieva dotajiem, mēs pakļaujam pāvilprāt sevi milzīgam riskam. Ļaunumam ir daudz seju, mēs varētu tā sacīt. Pats Pāvils runā par velna viltībām, un viņš lieto grieķu vārdu metodes. Ļaunumam ir tik daudz metožu, kā tas var mūs sasniegt. Taču atkal tajā pašā laikā mums jāapzinās, ka lai cik izsmalcinātas būtu ļaunuma nianses un lamatas, mums jāatcerās, ka jaunajā derībā aprakstītais lūk šis karš, šī cīņa, kurā mēs esam iesaistīti, gribam to vai negribam, tas nenotiek, lai noskaidrotu tā rezultātā, kura puse tad uzvarēs, Dievs vai ļaunais. Jaunā derība ļoti skaidri saka, Dievs ir uzvarējis. Viņam pieder pēdējais vārds. Kādā sarunā ar mācekļiem Jēzus sacīja, tagad šī pasaule tiek tiesāta. Nu šīs pasaules valdnieks tiks padzīts. Jautājums nav, kurā pusē ir Dievs. Jautājums ir, kurā pusē esam mēs. Tas ir līdzīgi, kā reiz notika ar Jozuā, vecajā derībā, ar Mozus darba turpinātāju. Notika, kad Jozuā bija Jērikā un skatījās un redzi, viņam pretī stāvēja kāds vīrs un tam rokā izstiept zobens. Jozo piegāja tam klāt un teica, vai tu esi mūsējais vai no pretiniekiem? Tas atbildēja, nē, es esmu kunga pulka pavēlnieks. Jozo krita uz sava vaiga pie zemes, zemojās un teica viņam, ko mans kungs saka savam kalpam? Kunga pulka pavēlnieks teica Jozom, noauj savas sandales no savām kājām, jo vieta, kur tu stāvi, ir svēta. Un Jozo tā darīja. Citiem vārdiem, kad mainās mūsu perspektīva, mainās izpratne par realitāti un otrādi. Tas, kam un kā mēs ticam, lielā mērā ietekmē to, kā mēs dzīvojam, kādas izvēles, ļoti bieži vienkārši ikdienas izvēles, kādas mēs izdarām. Un mums nevajadzētu, ņemot visu to vērā, ņemot vērā jaunās derības vēstījumu, mums droši vien nevajadzētu tik daudz jautāt, Dievs, vai tu esi ar mani? Bet mums vajadzētu ik pa laikam atgādināt un apliecināt, varbūt pat vairāk sev pašiem. Kungs, mēs joprojām gribam būt ar tevi.
Un kā mēs to redzam, apustuls Pāvils bija pilnīgi pārliecināts, ka Dievs ir gatavs mums dot vislabākos instrumentus, labākos ieročus, mācīt labākos veidus, kā turēties pretī un uzvarēt ļaunās metodes, ar kuru palīdzību tiek degradēta mūsu dzīve. Un tā kā šie ieroči, jeb instrumenti, ir Dieva doti, tātad tiem būtu jābūt vislabākajiem. Mums nebūtu jāizgudro kaut kas savs, kaut kas jauns. Un kad apustuls Pēters raksta, ka mums jau viņa dievišķais spēks ir dāvinājis visu, kas vajadzīgs dzīvībai un dievbībai, tā atziņā, kas mūs ir aicinājis ar savu godību un spēku, nu tad Pēters runā tieši par to, ka Dievs mums ir devis visu, lai mēs varētu izcīnīt savus iekšējās cīņas un saglabāt, pasargāt Dieva dāvāto mūžīgo dzīvību, jeb šo Dieva klātbūtnes pieredzi savā dzīvē. Pāvils, atcerēsimies, ilgstoši pavadīja laiku savā dzīvē, dzīves pēdējos gadus apcietinājumā. Savas ticības, savas pārliecības dēļ. Dienā viņš raudzījās uz viņu apsargājošiem romiešu karavīriem. Un romiešu karavīri bija sava laika labākie karotāji, aprīkoti ar labākajām kara un aizsardzības tehnoloģijām, kas bija izkoptas un attīstītas Romas impērijas pastāvēšanas gadsimtos, cauri gadu simtiem. Aizvien šīs tehnoloģijas tika uzlabotas. Un mēs varam iedomāties, kā Pāvils skatās uz šiem cilvēkiem, uz viņu apģērbu, uz viņu ieročiem, un viņš mēģina iedomāties, nu kā tas būtu, ka tas viss, kā viņi izskatās, kas ir ekvivalents, kas ir tas, kas ir tie instrumenti, kurus Dievs mums dod. Un ievērosim, ka tajā apģērbā romiešu karavīrs staigāja ikdienas. Tas nebija kaut kas, ko viņš uzvilka reizi nedēļā, bet tas bija viņa ikdienas apģērbs. Būt šādi apģērbtam bija norma. Un proti, ar siksnu, pie kuras piestiprināja zobenu, ar to siksnu tika sasieta tunika, garam kreklam līdzīgs apģērbs. Un tādējādi siksnas sasiešana, siksnas lietošana ļāva karavīram brīvi kustēties. Viņš nepinās tajā garajā kreklā, viņa rīcība bija brīva. Un acīm redzot arī apustulis Pāvils domā tieši to pašu, ka tā patiesība, kur viņš sludināja, kur viņš bija piedzīvojis pats, kur viņš bija atklājis priekš sevis, patiesība ir tā, kas ļauj kristīgam cilvēkam šajā pasaulē brīvi kustēties. Un kā jau atcerēsimies, arī Jēzus sacīja, ka tieši patiesība darīs mūs brīvus. Nekas netraucē mums doties uz priekšu. Nekas netraucē mums augt, veidoties. Mēs nepinamies un neklūpam, ja mēs ikdienas atgādinam Dieva atklāto un Kristu iemiesoto patiesību. Patiesību par to, kas mēs esam un kāds ir Dieva nolūks pie mūsu dzīves. Ja mums ir skaidrība par to, mēs jūtamies brīvi cilvēki, augt un veidoties. Pāvils ir pārliecināts, ja mūsu pusē ir taisnība, mēs faktiski esam neievainojami. Un taisnība, godprātīgums, ir kā tādas bruņas, viņš saka. Tā ir godīgi, godprātīgi nodzīvota dzīve. Ja mēs to izvirzam par mērķi, ja to mēs ikdienas cenšamies sasniegt, dzīvot taisnīgi, godprātīgi, patiesi, godīgi, tad ievainot mūs kļūst
aizvien grūtāk. Un es domāju, mēs ik viens no savas pieredzes to ļoti labi apzināmies. Sandaļu uzdevums, kā zināms, ir pasargāt kājas no ievainojumiem, līdz ar to atvieglot cilvēka pārvietošanos, atvieglot cilvēka gājumu. Un apustulis mēs lasām un redzam ir pārliecināts, ka mūsu dzīve kļūs mērtiecīgāka, ka mūsu dzīve kļūs daudz vieglāk ejama, ja mēs īstenosim savu apņemšanos kalpot miera evaņģēliem. Proti, ja mūsos parādās šī vilkme, un mēs zinām, motivētam cilvēkam ir pilnīgi cita gaita, motivētam cilvēkam arī darbi, darās daudz, daudz vieglāk. Un Pāvils, nu visticamāk jau pats no savas pieredzes zina, kādu iekšēju līdzsvaru spēj dot evaņģēlī vēsts. Un kādu iekšēju mieru mēs varam piedzīvot, ja mēs apzināmies Dievu tuvumu savā dzīvē. Dieva dotais miers pasargā mūsu sirds un domas, kā mēs to bieži dzirdam. Kā Pāvils to saka. Savukārt ticība. Pāvilam izskatās kā tas lielais karavīra vairogs, ar ko kaujas laukā viss ķermenis tiek aizsargāts no izšautajām ienaidnieku bultām, kuras nereti, kā jūs esat redzējuši filmās, dažkārt mēdz aizdedzināt. Un tad karavīrs sev priekšā noliek šo lielo vairogu. Ticība jeb pilnīgi uzticēšanās Kristum. Tā spēja mūs pasargāt no tā, ka ļaunums un dažādie kārdinājumi mūs ievaino vai pat nogalina. Parasti mēs kļūstam ievainojami un pieejam ļaunumam tad, ja iedomājamies sevi pārāk gudrus un spēcīgus esam, lai dzīvotu bez šīs iekšējās uzticēšanās un paļaušanās. Nu tad mēs esam bez vairoga. Un tad ļaunums un dažāda veida ievainojumi tie mūs sasniedz un tie mūs ievaino. Un visbeidzot, karavīra galvu, kā vissvarīgāko ķermeņa daļu pasargā bruņu cepuri. Ja mums kāds nocērt roku, ievaino kāju, mēs vēl varam izdzīvot, bet ja mums ielauž galvaskausu, ir diezgan pagrūti izdzīvot. Un Pāvils ir pārliecināts tieši tā arī pestīšana. Ja mums nav skaidrības par pestīšanu, ja mēs neapzināmies savu pestīšanu, visi pārējie ieroči, viss pārējais aprīkojums, tajā skaitā zobens, Dieva vārds, maz ko var līdzēt. Mēs varam vicināties ar zobenu, mēs varam skraidīt šurpu turpu, mēs varam visu ko darīt, bet ja nav skaidrības par pestīšanu, ja nav bruņu cepures galvā, viens sitiens pa galvu un mēs esam pa galam. Tādu cīņu, kurā cilvēkam nav skaidrības par savu stāvokli Dievu priekšā, var uzskatīt jau zaudētu. Taču, lūk, ja mēs uztveram savu dzīvi nopietni, ja mēs apzināmies tās lielās likmes, ka likme ir mana dvēsele, manas dzīves integritāte, un ja mēs ļaujamies un izmantojam Dieva dotos aizsardzības instrumentus, tad mēs līdz ar apustulu Pāvilu varam būt droši. Mēs pārpārim paliekam uzvarētāji tā spēkā, kas mūs ir mīlējis. Āmen.